Re, viss ēters ir te! Tieši šobrīd Vācijas pilsētā Eslingenā jāsākas latviešu dziesmu svētku lielkoncertam. Un pirmo reizi tur pulcējās latvieši 1947. Gadā, kad bēgļu gaitās tur bija sanākuši ļoti daudz no latviešiem. Tie bija plašākie dziesmu svētki Vācijas bēgļu nometņu laikā. Toreiz tajā piedalījās 24 kori, un dziedātāju skaitu pulkā bija apmēram 1000 dziedātāju. Savukārt šī tradīcija ir turpināta, un tagad jau tiek svinēta 75. Gadskārta. Šiem svētkiem. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Ilzi Nagli, kur arī atrodas notikuma epicentrā, un Ilze nav viena. Sveika, Ilze, diasporas latviešiem! Šis tiešām ir ļoti liels pasākums. Izstāsti, kas šobrīd notiek un izskatās, ka jums tur iet karsti tiešā un pārnestā nozīmē. Sveiki, Ilze, sveicināti skatītāji, jo mums iet ļoti karsti, un šobrīd beidzas dziesmu svētu gājiens, visi iet iekšā uz kopkoncertu, bet mēs esam sarunājuši, ka daži kolektīvi no Spānijas un no Šveices, no Zviedrijas tomēr ir palikuši kopā ar mums, lai būtu arī kopā ar jums, skatītāji, bet ir interesanti, šis gājiens bija cauri mazajai pilsētiņai, un vācieši mazliet izbrīdi skatījās uz šo te garo gājienu tautu stērpos, 34 grādu siltumā, kas visu laiku dziedāja. Noskaņojums patiešām ir lielisks, un tūlīt arī sāksies svētku lielkoncerts. Un, jāties, ka, protams, gājiens nebija viegls, bet visi šeit ir ļoti priecīgi satikties pēc tik liela pārtraukuma Covid laikā, kad nebija iespēja nemēģināt, ne arī satikties klātienē. Un šis tiešām ir lielākais diasporas kultūras pasākums pēc Covid. Un tie ir vairāk nekā 860 dziedātāji, dejotāji, folkloras grupas un arī divi teātri pavisam no 14 valstīm. Lūk arī Stokholmas latviešu kors. Zviedri vienmēr sūdzās, ka viņi ir pēdējie gājienā, tāpēc ka alfabetā Z burts ir beigās. Nu, bet tagad mums viņi ir paši pirmie. Šeit arī Elsingena vairs nemaz līdz ar to nav tik miegaina. Šīs ir četras dienas, kad notiek dziesmu svētki, dziesmu deju svētki, jo tie programmi ir arī plaša un ļoti dažādi. Ne tikai gājiens un lielkoncerts, kas tūlīt sāksies, par ko tad vairāk stāstīšu panorāmā. Bet ir arī lasījumi par trimdas rock mūziku, multimediālas dejas izstādes, meistarklases, amatieru aktieru teātra izrāde, dažādi dzejas lasījumi. Šorīt no rīta bija ļoti brīnišķīgs koklētāja koncerts. Šeit vienā no baznīcām, un vakar vakarā bija Čikāgas piecīšu mūzikls ar autentiskām vēstulēm no trimdas latviešiem, ko te savulaik ir rakstījuši trimdas latvieši šeit no Eslingenes, jo te bija lielākā latviešu trimdas bēgļu kopiena, apmēram 6000 latviešu bēgļi, un toreiz 47. Gadā šeit arī uz ielām skanēja daudz latviešu valodas, varbūt pat vairāk nekā vācu, un arī tagad latviešu valoda šeit skan ļoti daudz, un pavisam tūlīt arī sāksies kopkoncerts, un tad vairāk par kopkoncertu stāstīs šovakar panorāmā. Ilze? Jā, paldies, Ilze, par šo priecīgo ieskatu, un tiešām ir jūtama šī svētka noskaņa, tātad vairāk par to panorāmā.